Šobrīd mēs plūstoši esam nonākuši pie fóruma pēdējās sadaļas. Mēs uzklausīsim vairākus jaunus uzņēmējus, inovatīvu ideju attīstītājus. Šo fóruma sadaļu vadīs Roberts Ķīlis. Šodien daudz tika pieminēta izglītība. Roberts ir mēģinājis cīnīties par izglītības reputāciju ar mainīgām sekmēm, kā mēs zinām. Pirms tiek iekārtots vietas, es īsi iepazīstināšu ar cilvēkiem, kas būs jūs priekšā, Māris Arājs, un arī aicināšu viņus. Ideja kaus 2013 uzvarētājs, lokalī mobilās meklēšanas aplikācijas izveidotājs, Kristaps Siliņš, Infogram līdzdibinātājs, Jānis Ķests, inovatīvā uzņēmuma Daba izpētes un attīstības vadītājs, un Antons Stepānovs, zīmola māra vadītājs, kas specializējas koka brīļu ietvaru ražošanā. Robert, lūdzu, tev mikrofons un vārds. Paldies. Es saprotu, ka mēs dragāsim ar diviem mikrofoniem. Sveicināt, dāmas un kungi, paldies, ka jūs palikāt. Daļa, kas demonstratīvi aizgāja. Bet mēs runāsim, kā Monty Python, nedaudz par kaut ko citu. Arī par nedaudz par citu, kā tas ir rakstīts programmā. Jo raugi ir saprotams eksports fóruma noslēgumā, kad ir izstāstīts viss, kas tik jums jāzina, lai jūs dotos uz to vai uz to valsti. Varētu paskatīties no pašu viedokļa, bet izdarīts vēl revolucionārāks solis un nevis paņēmis tādi ilglaicīgi spēlējošas platas, atvainojas par žargonu, kas tirgo ir 10 vai 20 gadus, bet pavisam jauni uzņēmumi, kuriem reputācijas spēles noteikumi ir būtiski savādāki nekā tie ir tiem uzņēmumiem un kompānijām, kas tirgo jau ir ilgu laiku. Un otrs izaicinājums ir paskatīties, kā Latvijas vārds vai tēls vai Latvijas kā zemes valsts reputācija šajā te spēlē vispār nu, kādu lomu ieņem. Es pats gribētu sākt, jo vēlāk viņi runās ar vienu stāstu un arī pieredzi, kas tieši attiec uz tēmu. Trīs nedēļas atpakaļ pie manis vērsās pēc viedokļu un nekā vairāk, bet pēc viedokļu un padomu divi jaunieši, kuri Lielbritānijas Latvijas jaunieši, viens Ernests, otrs Jānis. Ernests uzrakstīs disertāciju Manchesteras universitātē par lēmumu zinātnes jautājumiem, savukārt Jānis raksta disertāciju par matemātisko modelēšanu bioloģijā University College Londonā. Un viņi vērsās ar ideju, ka uzņēmums ir dibināts Lielbritānijā. Un ideja ir tāda, ka izveidot aplikāciju internetā, kur varētu izmantot skolēni, skolas, lai skolēni varētu novērtēt skolotājus. Nu tā, kā veicās par dažādiem parametriem. Pie tam šo novērtējumu pēc tam varētu arī diezgan jūtīgi analizēt par to, nu, kādas sekmes un saistības sameklēt un tā tālāk. Un viņu mērķis ir tā kā daudz pakāpju, viens veikt šādu te, nu, teiksim tā, pilotu pētījumu Latvijas skolās, kādas pārdesmit, pēc tam ar rezultātiem doties uz Lielbritāniju, kur jau šis tas ir sarunāts, un arī tur to plašāk izmēģināt. Un tad, tā kā viens no viņiem ir ilgāku laiku arī strādājis McKinsey, tad patiesībā iegriezt to aplikāciju tā, ka to varētu izmantot uzņēmumu lieli starptautiski, kuros ir dažādi projekti, kur darbinieki novērtē projektu vadītājs, un tas diezgan regulāri arī notiek, cietā statistiski mērāmā un analizējumā veidā. Nu, lūk, un tad tā Latvija, nu, protams, ir tā zeme, no kurienes viņi apdīvi nākuši, bet tā interese ir arī tajā ziņā, ka tā nodara kā labs piemērs, ja, citā valstī, reku mēs jau izmēģinājām, un arī ir noteikta reputācija, kā izrādās, un es pat to pat nezināju, Latvijas skolām, jo skolotāji un skolēni diezgan plaši izmanto e-rīkus, tā kā e-klase vai MyCube, un tas ir arguments, tas ir zināms, un tas ir fakts, ko izmanto tvar, lai šo te pilotu pētījumu netaisītu kādā citā zemē. Tad mazs jauns uzņēmums, tie jaunieši, kuriem ir globāls skats, izmanto Latvijas pieredzi, pilotam, pētījumam un arī kā argumentu, kā pakāpienu tālākam savam biznesam. Tas varētu būt tāds nu, jauks, ideāls skats. Kā tas izskatās patiesībā, to mēs redzēsim šajās sarunās. Katrs no jauniešiem, un es atļaušu tā teikt,
tāpēc, ka man ir daudz mazāk matu nekā jums. Katrs no jauniešiem pārstāv nu, kādā, savu griezumu. Visiem kopā, protams, ir tas, ka viņi ir mazi un jauni. Un tā ir, kā es teicu, drusku savādāka reputācijas spēle. Tad pa pirmo lietu, ko mēs parunāsim, padiskutēsim, ir, kā ir ar to reputāciju, tad, kad jūs esat tādi, kā jūs esat. Un otrs, vai vispār, ja jā, tad kādā nozīmē Latvijā ir spēlē kādu lomu tajā jūsu biznesā, vai spēlēs, vai varbūt tas ir viena alga, no kurienes jūs nākat. Bet pastāstiet arī drusku sīkāk, protams, arī, nu, ko jūs darat, lai līdztekus tam, ko Arnis pastāstīja, arī nu, cilvēki saprastu, kā tas faktiski notiek, ko es faktiski daru. Es sākušu ar Jānu, viņš tuvāk un sēž. Es iedošu mikrofonu. Jā, paldies. Esmu Jānis, pārstāvis Sijā Daba, un Daba kopš 2011. Gada ražo dabisku kosmētiku, un kosmētikas nozarē reputācija ir, nu, varētu teikt, viens no tiem stūrakmeņiem, jo neviena neinteresē produktu, kur varbūt ir ar kaut kādu negatīvu pieskaņu. Tas nav tikai par pašiem produktiem, bet arī par uzņēmumu, un mūsu gadījumā liela daļa no šīs reputācijas, viņi ir arī balstīti uz mūsu lokāciju. Mēs esam Latvijā bāzēts uzņēmums, visu mūsu ražošanu notiek šeit, un vēl jau vairāk, ka, nu, ļoti, ļoti, ļoti liela daļa no mūsu izmantotajiem izējmateriāliem arī ir tieši šeit no Latvijas, un būtībā gandrīz vienmēr stāstot arī tiem mūsu pircējiem, mūsu sadarbības partneriem, kas ir ārpus Latvijas, mums nākās arī stāstīt par Latviju, un tas, es teiktu, no mūsu pieredzes ir vienmēr nācis tieši par labu, un šajā tai nozare Latvijas vārdam ir nozīme, vismaz tad, ja mēs skatāmies uz to Eiropas mērogā, jo mums ir pietiekoši daudz labi piemēri šeit Latvijā, ne tikai mazo kompāniju vidū, bet arī jau lielākā mērogā, sazin, Dzintars vai Madera, kuri ir jau ar savu vārdu, un Latvija tādā kosmētikas ražotāja un tās industrijas kartē ir diezgan pamanāms punkts, un līdz ar to priekš mums tas ir bonus, un tā mēs arī varam to savu reputāciju kaut kādā mērā balstīt. Protams, paralēli ir vēl kvalitāte, ir komunikācija un visas tās pārējās lietas, kuras jau šodien esat daudzreiz dzirdējuši. Es pārāšu, es būšu tikai raicis laiku mēģināšu kaut kā paņemt nost. Un mēs, Māris ir konkursa uzvarētājs, ideja kausa uzvarētājs ar salīdzinoši viltīgu un iespējams plašu lietojumu aplikāciju to pastāstīs, bet viņam ir nu, cits bizness. Un līdz ar to teikt tagad divi dažādi stāsti. Viens ir svilpjoši populāra iespējams ideja, un otrs ir tas bizness, kurš pārstrākā, es saprotu, balstās uz ko pateica viens klients nākošajam klientam par to, cik tas labai slikti bija. Bet Māri, lūdzu. Jā, sveiki, man sās Māris. Nu jā, kā rakstīts, it kā varētu likties, ka manas bizness būtu tas, kas te rakstīts pirmajā rindiņā. Tas ir mobilā aplikācija un tās būtu plāksnīts. Bet realitāte tā, ir citāda. Īstumā kādu laiku es jau ņemos ar individuāliem mēbelēm. Viss sākās ar to, ka manam pazīstamajam viņš atrada tādu nišu, viņš ļoti labi māk darboties ar koku. Un kā izrādās Latvijā koka mēbeles, augstvērtīgas koka mēbeles, tas ir, nu, to var pirkt tik atsevišķi cilvēki, kuriem ir nauda. Un kā izrādās tā cilvēki ir diezgan daudz, es viņu iepazinos un sāku darboties. Man noderēja lieta man zināšanas projektēšanas ziņā. Mēs sākam darboties, jo viņš spēja ražot tās mēbeles, vai spēja viņu uzīmēt un parādīt klientam, kā viņas vizuāli izskatītos. Nu, kā pierādās mūsdienās cilvēkam vajag to redzēt, kā tas iztīsies nu, vizuāli. Pilnīgi. Un nu, runāju par to reputāciju, kā Ķīļu kungs ir minēja, īstenībā tā ir. Mēs darbojamies tā, mums nav nekāds mājaslaps, tikai telefona numurs. Viens labs darbs, viņš tā kā, sēkla, vēl 10 darbiem nākošajiem, ko mēs varam dabūt. Ja tā arī ir, mēs izveidojam labu piemēru, pieņemsim kādu gultu, tamlīdzīgu veidu mēbeli. Uzreiz ir nākošais, no, zvans no nākošajiem klientiem. Un pa lielu mēs tikai tā arī darbojāms, no klientu uz klientu. Nu, labs darbs dod nākošais klients, mēs tikai uz to arī darbojāmies. Bet, protams, apzināmies, ka tā teikt, tā saucamā moderna mūsdienās tas vārds eskalācija nav iespējams, jo nav palielam tā darba spēka un nav tas, kas vajadzīgs noteikti šodien tās mājaslaps izveids, iegūt to vairāk klientus. Nu, tā ir tā problēma, kuras tagad cīnos un nezinu,
kā būs nākotnē, jo, nu, nezinu. Nu, varbūt kāds te palīdzēs, bet Kristaps savukārt, ja es pareizi saprotu, atkal ar citu perspektīvu, kurā tas, ka infogramma ir vai nav Latvijā, īsti pat varbūt nav no svara, vai dibināt Latvijā. Man pieredze ir reklāmā 4 gadus mēģināt palīdzēt uzņēmumiem taisīt stratēģijas, kas ir arī bieži vien eksportēt spējīgas. Un tas, ko es mēģinu izdarīt šobrīd, mēģināt saprast, nu, kā es varu izmantot savas zināšanas, lai palīdzētu, teiksim, nu, jaunam Latvijas uzņēmumam, kā piemēram infograms, nu, izsisties kaut kādā veidā Eiropas vai pasaules tirgu. Un, jā, startupiem ir interesanti tas, ka izcelsmes valsts bieži vien ir mazsvarīga ārpus startup community, jeb iesācēju uzņēmumiem. Ļoti interesanti un smieklīgi brīžiem liekas tas, ka no startupiem bieži vien sagaida tādu kā šovu tēlu ziņā. Startupiem ir ļoti raksturīgi pieteikt produktu, kas varbūt neeksistē vai arī pat varbūt nekad neeksistēs. Un būvēt savas ziņas caur to, ka viņi mēģina pārsteigt ar kādu inovāciju. Un bieži vien pat publika nemaz nesagaida, ka tā inovācija tiks radīta, un būtībā dažreiz pat ir sacensība par to, kas skaļāk pateiks kādu pietiekam nereālu, svaigu, interesantu ideju. Un startupiem īstenībā man šķiet komunikācijā tieši šis te šova elements bieži vien ir svarīgāks nekā jebkas cits, nekā izcelsmes valsts, nekā esošais produkts, nekā biznesa mērķi. Ja es salīdzinātu un jau vaicātu nu, tādā vērtējuma nozīmē, kā tā varētu atšķirties startupa mazo uzņēmumu, tikko sākošu uzņēmumu reputācijas spēli, var tā teikt, no lielo ilgāku laiku strādājušo reputācijas spēli, tur būtu kādi punkti, ko mēs varētu redzēt, kas ir atšķirības, kas varbūt ir pat startupu iespēja, kas lielajiem uzņēmumiem ar ilgstošu darbību un reputāciju varbūt to vairs nav, nu, nav pa spēkam. Es domāju, ka klasiska startup stratēģija, kas arī ļoti labi strādā, ir kaut kādā veidā pievērst savu uzmanību un panākt, ka cilvēki iemaldās šajā produktā, pamēģina viņu lietot un attiecīgi lielākā daļa no viņiem atbirst, bet daļa no viņiem paliek kļūst par klientiem, kas ir diezgan atšķirīgi no tā, kā uzņēmumi klasiski komunicē, kas nozīmē definēt ļoti skaidru mērķa auditoriju, aktīvi uz viņu strādāt. Startupiem drīzāk ir tā, ka mēģināt kaut kādā ziņā šaut pa visiem, un beigās skatīties, kas no tā sanāk. Tā kā tā droši vien būtu galvenā atšķirība. Vai attiecībā uz marketingu un PR instrumentu izmantošanu te kaut ko var nu, redzēt, kā atšķirība, jo, protams, lielas aģentūras un masīvas līdzekļas un televīzijas laiku, kā te viens kolēģis teica, pirms panorāmas vai pirms citziņa, acīm redzot, nenopirks, ne, tajā laikā? Nu, startup ļoti reti komunicē klasiskajos mēdījos, kas ir arī, protams, finansiāla apsvēruma dēļ. Bet arī svarīgi, ka startupam ir ļoti grūti radīt attiecīgi ļoti fokusētu stratēģiju vai ļoti fokusētu zīmola ziņu. Tieši tāpēc, ka startups mēģina izmantot visdažādākos, bieži vien pretrunīgus paņēmienus, lai kaut kā tiešām noķertu uzmanību, šokētu, pārsteigtu, provocētu un tad attiecīgi sasniegtu kādu beigās. Un galvenais rūpētos par to, lai nu, vismaz daļa no nejauši sasniegtajiem cilvēkiem kļūst par klientiem. Tādā ziņā tas ir pietiekami nepateicīgs produkts priekš klasiskas reklāmas stratēģijas, un droši vien lielākā daļa aģentūra vieglā formā varētu jukt prātā strādājot ar startupu, tieši daļa tās nekonsekvences. Es gribēju pajautāt Mārim jautājumu. Ja tā ideja, varbūt vajag izstāstīt arī cilvēkiem tomēr to ideju. Un es saprotu, ka tā tagad stāv kā ideja, par ko dabū ideja kaus, bet tā, man liekas, ir salīdzinoši atsprātīga ideja. Un kas liekas, ka, nu, kas tur trūks tagad, lai tas aizietu panastos, nu, vai tur pašam intereses nav, vai tur vienkārši ir kaut kādi bloki, kāpēc tā ideja, kas man liekas, izcil. Nu, tālāk nelido un nemiemiesojās. Reklam liekas pa brīvajiem. Nu, es mēģinu, jā, ja? Nu kaut kā. Pareizi, paldies. Nu, doma ir tāda samērā vienkārša. Mūsdienās, protams, nenovērtēja tāda satmā Bluetooth tehnoloģija, kas ir katrā, protams, telefonā. Vienu dienu sēžot, es, protams, apzinājos netiešām izlasīt topikā, ka rakstīts izveidot jaunas Bluetooth sistēmas, kur mikroshēmas, tā vecās labās mikroshēmas, Bluetooth ievietot mazu baterējiņu, viņi var stāvēt gadiem ilgi strādāties tikai no mazu baterējas. Un man likās, tad samērā, kā pašsaprotami, es taču varu izveidot mobilu aplikāciju, kuru izmatu, labi, es negribu iedzināties, kāds notiek tas viss process, arī tā aplikācijas palīdzība var atrast, kur atrastāja mikroshēma. Sazinājos dažiem pazīstamiem cilvēkiem, teicu, jā, tas ir iespējams, bet tas
nebija vajadzīgs, jo tās baterijas agrāk ar to vecāku tehnoloģiju ilgi neturējās. Mm-hmm. Pāris dienas un viss. Tāpēc likās forši. Tieši viss iegājas no jauna, var tā kā startēt, kaut ko domāt. Nu, patiesībā ir tā, līdz konkursam, konkursu laikam, tas likās, jā, baigi superīgi. Es pats apzinājos, kā doma diezgan imitīva, tikai pašās beigās uzzināju, ka reāli Amerikā tieši startup arī viens startēja to. Nu, kā parasti, protams, ir neviens gudrs esmu. Bet pēc uzvaras, protams, ir jau tās ēnas puses ļoti daudz. Galvenā ēnas puse ir tāda, ka tā tehnoloģija reāli atbalsta tikai visi jaunākie vietu jālaruņi. Sāks, nu, tā saucamies Samsung Galaxy, tie visforšākie, krūtākie un tā tālāk, un iPhone. Kā zināms, Eiropā, Latvijā vēl vairāk, nu, viņi nav tik populāri, nav tik pieejami. Tas nav tā kā Amerikā, kāds iziet jaunais iPhone, uzreiz viņi nopērk. Nu, tieši tāpēc, un tas viens bija, es zināju, ka pieprasījums nebūs tik liels, jau otrs bija, nu, godīgi, jā, nu, jā, tas finansējums, ko es ieguvu, protams, konkursā, es apzinājos, ka ar to būs gan pa maz, un, protams, tā aizgāja tas nākošais laika mēģināt atrast investors, protams, bet tur jau atsities kā pret sienu, visiem vajag taustāmu lietu, ko redzēt, lai viņi varētu pārdot, liekot to taustāmo lietu, nu, tā summa, ko es ieguvu, daudz pa maz, un es neredzēju jēgu ieguldīt savus līdzekļus, vēl jau vairāk bija savus rūpalus, jau esošu, nu, es, nu, instinktīvi es jūtu, ka nebija. Piebremzēju, skaidrs, jā. Es gribēju Mārim pajautāt, te visko reklamēju par to, ka ir tik dažādas iespējas, kur pilns ar, ne tagad, bet pirms tam, pilns ar saitēm, kur var visko iegūt informāciju, organizēt, piesaistīties pasākumiem, tādāk. Jums ir nācies izmantot Latvijas valsts institūciju atbalstu, virzot savus produktus, runājot par Latviju un kosmētiku citos tirgos vai eksporta jomā. Nu, šajā te laikā, kad jūs darbojaties. Jā, mēs sadarbojamies Latvijas investīciju attīstības aģentūru. Mēs esam piedalījušies starptautiskās izstādēs ar lielu atbalstu. Tāpat arī, ja mums rodās interesi par kādu konkrētu specifisku tirgu, kurā ir šis lielā pārstāvs, tad mēs tā kā cenšamies nekautrēties un vienmēr arī jautāt gan pēc padomu, gan arī iespējamās palīdzības, uzrunājot šos potenciālos sadarbības partnerus. Vai, droši vien tas viss sākās tieši ar to iespēju novērtēšanu. Mēs varbūt nevis uzreiz brūkam virsū kaut kādam konkrētam uzņēmumam, kurš mums liekas interesants, kurš varētu, teiksim, tirgot mūsu produkciju, bet sākotnēji saprast, kas tur ir tajā tirgu, kas ir citi spēlētāji. Un tā, un to viss ļoti labi var iegūt šādu informāciju tieši no lielā pārstāvjiem. Latvijas vārdu kā tādu... speciāli mēs neesam piedalījušies varbūt kaut kādās Latvijas nacionālajos stendos, kur būtu tieši uzsvars uz to, ka mēs esam no Latvijas, bet jebkurā gadījumā tas produkts, ko mēs ražojam, viņš ir, nu, es teikšu, ļoti specifisks, ja mēs skatāmies produktu kategorijā, tie ir sejas toniki, jeb ziedūdeņi, kuri ir ražot no tieši Latvijai raksturīgiem augiem, ziediem, lapām un faktiski, gribot, negribot, mums ir jāstāst, kāpēc tās ir bērzu lapas, nevis lavanda, un tas stāsts vienmēr sākās ar to, ka mēs esam no Latvijas, un Latvijā mums lavandas tā kā neaug, liši katrā pļavā, un mēs izmantojam to, kas mums ir, un tas ir lapas, tāpēc, ka mēs atrodamies tieši šeit, un tā vārds pa vārdam vienmēr jau tā Latvijas tēma ļoti ātri parādās sarunās, un nu jā, tas pozitīvais mērķis ir tas, ka mums gandrīz nekad nav jāstāsta, kur ir īsti Latvija. Lielākoties cilvēki gan zina, kur ir Latvija, gan kas ir Latvijas galvaspilsēta, gan arī ir dzirdējuši par tām mūsu dabas bagātībām, daudzveidību un citām lietām. Es beidzot visiem trijiem, viens jautājums, nu, ja tas ir iespējams uz dienas gala arī nedaudz provokatīvs, es man tā liekas. Tad sajūta, ka ja jūs esat liels spēlētājs ar ilgstošu, vēsturi, kredītu vai reputācijas vēsturi sauciet, kā gribiet, tad ir lietas, ko jūs vairs nevarat atļauties, vai tās jums ir pārāk dārgas. Nu, nogāzt podus un pēc tam nu, ar ātri tiem tikt galā un neciest no tā reputācijas ziņā ir grūti. Savukārt, maziem sākumu uzņēmumiem iespējams tieši šajā nozīmē ir zināmas priekšrocības. Ja jūs to šmuci, pirmkārt, nevarat uztaisīt mega lielu, un otrkārt, viņu arī fiks var savākt.
Līdz ar to, teiksim, eksperimentēšana attiecībā uz visādiem reputācijas gājieniem ir lielāka telpa. Ja? No šāda viedokļa trenēties, ja? Visādas ziepes nu, taisot un savukārt tiekot no tiem ārā, iegūstot pieredzi. Es atvainojos par šādu brutālu jautājumu. Es zinu, ka ir viens pretējs piemērs vienam globālam Latvijas portālam, kurš nu, strādājas neminēšu vārdā, bet uzskatīsim, ka jūs esat mazo pārstāvētāji, kā tur ir tām ziepēm? Var vārīt, nevar vārīt un ko darīt ar viņām, vai te ir priekšrocības, salīdzinot ar lielajiem? Visiem trijiem jautājums. Kā jūs domājat? Tas jautājums jau kaut kādā mērā atbildi, ka noteikti mazajiem ir vieglāk sasmelt to ūdeni, kas ir izliets, bet ja runā par to pieredzi, kāda ir mūsē, tad mēs nevaram kluši tā kā startup taisīt kaut kādu blīkšķi un pēc tam skatīties, pa ko esam trāpījuši un savākt varbūt tos putnus, kas ir krituši. Mēs diezgan tā rūpīgi skatāmies līdz, lai nu, nenotiktu tomēr tā šmūca. Mēs kaut kā baigi ar eksperimentiem neaizraujamies. Kaut gan, ja paskatās, es nezinu, cik daudz no jums zina dabas produkciju, tad mums gan iepakojums, gan tās izvēlētās krāsas, kas ir teiksim, saistīts ar zīmolu, viņš ir nu, ļoti netipisks kosmētikai un jūs jau dabīgajai kosmētikai. Un mēs bieži vien dzirdam ne tikai komplimentus par to mūsu izvēli, kas ir varbūt nedaudz tur revolucionāri, bet tieši arī nu, tā kā dzirdam jautājums, kāpēc tāda izvēle, kāpēc tas. Un tas atkal ir ļoti jauki, ka cilvēki pievērš mums uzmanību un tas dod mums iespēju pastāstīt par to, kas mēs esam, kāpēc šāda izvēle, kāpēc tieši tās krāsas, kāpēc tās neregulārās formas iepakojumā. Un būtībā, ja tas sākotnēji liekas varbūt nedaudz riskanti, izvēlētās šīs tumšās krāsas un iet nu, tā kā pretēji plūsmai, tad tagad mēs redzam, ka no tā esam ieguvuši. Bet es pieļauju, ka var sataisīt daudz lielāku šmuci, kuru nu, varbūt tajā nozarē, kurā mēs strādājam, arī mazam uzņēmumam var izrādīties grūti sasmelt. Tā kā, jā, katram noteikti savs stāsts. Tā. Nu, pēc OIS, protams, jo tu esi nevienam nezinājums uzņēmums, sāc ražot kļūdēs, neviens neredz, nekas īpaši nebūs. Protams, ka lielas nevar atļauties kļūdīties, respektīvi reputācijas zaudē un viss. Bet, protams, tas arī atkarīgs kādā nozarē, ja tu ražo jaunas naglas un kļūdīsies, kaut kas nebūs garas, vai tu brāļs būs, blēm, tas jau nebūs tik vitāli. Nu, bet, piemēram, atkal runāju personisku viedokli, ja es, piemēram, ražoju kaut kādu tur, nezinu, ķiršu koka gultu uzstājas, un tu redz, acīm redzams brāļs ir, un es tevi nododu. Nu, protams, tas viss pa lielam reputācijai gan ir iznīcāt, vienkārši nebūs tā atgriezeskā saita vairs. Es domāju, ka finansējums būs mazāks, tā teikt, un nemaz samaksās mazāk, un noteikti tās labās baumas, viņas vienkārši pazudīs, paliks tikai sliktās, jo, kā zinām, sliktais daudz ātrāk izplatās pa labo. Startups bieži vien vērtē un pēta, kā bezmaz vai matemātisks vienādojums, jo ir ļoti viegli kvantitīvi mērīt, cik labi startupam kurā mēnesī iet, cik daudz ir jauni lietotāji, cik viens lietotājs ir vērts, cik bieži viņi atbirst. Un, attiecīgi, viena no galvenajām lietām, ko skatās, ir atbirums, jeb ko angliski saka churn. Un skaidrs, ka dažādi notikumi to ietekmē. Un reputācija ir viens no tiem, bet es domāju, ka vismaz kvantitīvi skatoties uz tiem datiem, ko es esmu redzējis dažādos startupos, šķiet, ka galvenais faktors tomēr ir kvalitāte, tas, cik pakalpojums ir pieejams, un reputācija var sabojāt tiešām ar nekvalitatīvu produktu daudz drīzāk nekā ar kaut kādu nepareizu izteikumu vai nepareizu PR niansi. Attiecīgi, skaidrs, ka droši vien aizskarot kādu pietiekam lielu sabiedrības grupu, var diezgan neatgriezieniski sabojāt zīmolu, bet tāpat laikā aizskarot konkurentus vai aizskarot kaut kādu daļu no varbūt cilvēkiem, kas nebūs lietotāji, šķiet, ka piemēri drīzāk ir pozitīvi. Un nu, kā jau es iepriekš minēju, startupam tiešām ir prioritāte piesaistīt uzmanību bieži vien, un pēc tam skatīties, nu, cik daudz lietotājus un kādas no tā var iegūt. Un atbirums galvenokārt pēc tam ir tehniska iemesla dēļ, lietojamības dēļ, nevis vairs drīzāk PR aktivitāšu. Paldies. Ziniet, es zinu, ka ir pieci, un vajadzētu tā kā jau beigt. Es domāju, izdarīšu tomēr vienu lietu, kas visu laiku parādās, nenotiek dēļ tā, ka citi pārvāk laiku jautājumu un atbildes. Drīkst, Arni? Varbūt ir jautājums kāds viens. Pat, ja jums nav, vai divi, ja jums nav mikrofonu, jūs varat pateikt, es ar mikrofonu to paziņošu, es saprotu, ka to ierakst, un tad atbildes.
tiem, kas ir palikuši? Ar ko nodarbojas infogramma? Lielajiem mēdījiem, uzņēmumiem bieži vien ir dati, ko nepieciešams nokomunicēt. Dati cilvēkiem asociējas ar kaut ko garlaicīgu, ar cilvēkiem, ar kuriem ir garlaicīgi runāt, ar cilvēkiem, kas taisa garlaicīgas PowerPoint prezentācijas. Attiecīgi ir kaut kāda bērres sabiedrībā, un vizualizēt datus vizuāli jaudīgā veidā ir privilēģija, ko bieži vien spēj tikai dizaineri, tas prasa daudz laika. Tas, ko infograms, par ko cīnās un cenšas izdarīt, ir, lai datu vizualizācija būtu pieejama, nu, principā, jebkuram no mums, attiecīgi cilvēkam, kas nemāk vizualizēt datus, spēt viņus iekapēt iekšā rīkā un pāris minūšu laikā dabūt ārā pietiekami interesantas vizualizācijas. Un tādā veidā nokomunicēt lietas, un nu, droši vien lielā misija ir, lai cilvēki pieņemtu vairāk lēmumus, balstoties uz datiem, mazāk uz stereotipiem vai mazāk uz pieņēmumiem. Attiecīgi, ja cilvēki vairāk spēja uztvert datus, viņi arī vairāk spēja balstīties uz datiem lēmumu pieņemšanā. Nu, tas īsumā ir produkts. Jūs varat iet tagad no saviem telefoniem infogramu kādu rakstītas, ja? Nē, tad nav rakstīts, diemžēl. Bet jūs sameklēsiet, tas ir ārkārtīgi ērts un fascinējuši rīks visiem, vienalga kādu jomu pārstāv. Un manuprāt, viena no lietām, kas ir raksturīga jauniem uzņēmumiem, startupiem, nestrīdz to, ko Kristaps teica, ka mums jātaisa šaus un jākliedz skaļāk, viņi ir pieticīgi. Infogramu ļoti plaši izmanto ārpus Latvijas. Ja? Viņš bija ļoti pieticīgs to raksturot. Varat vēl kāds jautājums? Jā, lūdzu. Jā. Es vienkārši partu uzrunāšu, tāpēc, ka tas ierakstās. Jānim jautājums, kā Jānis domā ilgtermiņā konkrēti lielajiem spēlētājiem, ņemot vērā to, ka jauno inovācijas nereti lielie vienkārši pārņem, un tādā veidā jauno iespējas uz inovācijas turpināt savu biznesu sarūk. Kā Jānis redz iespēju ilgtermiņā inovēt un taisīt savu biznesu? Tur ir droši vien divas daļas. Tā vispārīgā varētu būt tāda, ka mēs īstenībā uz vietas Latvijā ļoti bieži domājam par konkurenci tādā lokālā līmenī. Nezinu, mums būtu jākonkurē ar visiem Latvijas kosmētikas tirgotājiem. Un patiesībā tas varētu būt diezgan dramatiski, jo tas tirgus ir mums tik liels, cik viņš ir. Bet zinot to kopā, ir būtībā tā, ka neviens no mūsu tiem vietējiem ražotājiem, kas ir sasniedzis kaut kādu attīstības līmeni, viņš vairs nav tikai un vienīgi Latvijā. Un tas, kas notiek jau ārpusē, būtībā ir ļoti daudz un dažādu veidu kanālu, pa kuriem tu var realizēt savu produkciju, un nevienmēr tev ir jākonkurē ar pašiem lielākajiem, pašiem jaudīgākajiem reputācijas karaļiem, lai veiksmīgi strādāt un lai varētu ģenerēt kaut kādas ienākumus. Bet Ja tas jautājums bija vairāk par to inovāciju un kā mēs to redzam, tad šobrīd visi mūsu produkti, viņi ir kaut kādā mērā unikāli, arī Eiropas līmenī, pat pasaules līmenī, es gribētu teikt, un lieliem uzņēmumiem pēkšņi iemesties iekšā tajā lietā, ko mēs daram, tas būtu diezgan grūti, jo tas prasa zināmu, teiksim, tā sadarbības partnera loka izveidi. Mēs izmantojam tikai no absolūti svaigus vasarā, no rītiem vāktus augus. Un es baidos, ka L'Oreal diez vai var dabūt tik daudz vīgriezes, kā mēs, jo mums ir pietiekoši labi sadarbības partneri, kurš diez vai viņi tā vienkārši ņems un sāks tā pirkt uz vietas Latvijā vai kaut kā. Es domāju, ka nevienmēr ir jāmērojās ar tiem milžiem, un labi var īstenībā būt arī, ejot savu ceļu. Paldies, vēl kāds? Es gribēju paldies vietā pateikt pāris lietas. Viens, protams, ir kaut kas iemesls, kāpēc šeit trīs jaunieši šeit. Tā jau ir zināma viņa reputācija, tāpat, tāpēc, ka viņi ir zināmi, tāpēc viņi tik uzaicināti. Otrs, ka, protams, jums
lielāka varbūtība, ka reputācija pieaugs, nevis samazināsies, jo tas sākuma punkts nav tik milzīgs. Un trešais, es savukārt piekrītu šo paneļu diskusiju vadīt, tāpēc, ka man liekas, ka tieši šis virziens Latvijai ir ārkārtīgi auglīgs, nasprātīgi, radoši, nelieli, dinamiski uzņēmumi, idejas, nenoliedzami atstās ļoti pozitīvu ietekmi un iespaidu uz to, kā Latvija un latviešu uztver. Ir taču jauki un forši būt radošiem, asprātīgiem, dinamiskiem, ne? Nevis tādiem konservatīviem, lēniem un tā. Lielas paldies jums par uzmanību, par tie, kas palikās.